Šis ir pieci. Dāmas un kungi, zēni un meitenes, šis ir īstais brīdis, lai apskatītos savos rokas pulksteņos, mobilajos telefonos vai kāds opītis savā kabatas pulksteņā vai vienkārši nosakiet laiku pēc saules, jo šis laiks ir jāatcerās. Šajā laikā katru piekdienu es viesošos Latvijas Radio 5 ar savu super duper mega ekstra turbo dīzel šovu Labirints. Ar man kopā vienmēr būs Magnus, Latvijas Radio 5 dižžokejs, kas palīdzēs man ar audio gabaliem. Čau, Renār, 5 LV, tavā rīcībā. Un vienmēr viesosies kāds sabiedrībā zināms cilvēks, un pirmais Labirinta džungļos mums ies, manuprāt, viens no labākajiem vokalistiem Latvijā, grupas Music oficiāla balss, Emīls Balceris. Labdiena. Emīl, uzreiz uz karstām oglēm izstāstī, kādu nedarbus jūs sastrādājuši ar grupu mūzika, kas jauns jūs frontē? Viss notiek, strādājam un nesen izlaidām jaunu gabaliņu Saule šodien augsta, kas ir arī diezgan labi aizgājis, manuprāt, ļoti liels prieks par to. Un turpinām strādāt, uz vasaru noteikti arī būs jauns gabaliņš un pēc vasaras pāris mēnešus vēlāk ceram arī tikt pie mūsu otrā albuma. Ļoti labi, vai tu esi gatavs doties ar mani labirintā? Nu, centīšos. Tev nav vispār varianta, tev nav varianta. Aiziet! Pirmais pārbaudījums. Emīl, pirmais pārbaudījums labirintā varētu būt diezgan vienkāršs. Mēs centīsimies uzzināt kaut ko par tevi tuvāk. Tas varētu būt ne tās patiešām pārbaudījums, bet drīzāk iepazīt tevi kā cilvēku. Trīs jautājumi tev, trīs atbildes no tevis. Pirmais jautājums vismaz man pašam ļoti interesē, kā rodas jūsu dziesmas. Marats tās uzraksta, parāda tev, vai ir bijis tā, ka viņš parāda tev, un tu tā, nē, nu šitas piedzinājums man nevisai patīk, kā rodas šī ķīmija, kā rodas jūsu gardarbi. Abi tev pieminātie varianti. Jā, Marats ir gan teksts, gan mūzikas autors, līdz ar to viņš uzraksta gabalu, es aiziet ciemos pie viņa, mēs paklausamies, arī uz vietas izdomājam, kas ko kā, varbūt tur vai kaut ko pamainīt, vai tur liekam citādākas fiškas iekšā, es iedziedu, klausamies, ja patīk, aiziet, daram tālāk, bet cik Marats arī viņš saka, nu, tu var uzrakstīt 20 gabalus un viens no tiem gabaliem būs klausāms, līdz ar to pārējos 19 tu vienkārši nosvied malā, vai arī atstāji pēc tam, ko tu pēc tam pārtaisi viņus savādākās aranžījās savādākiem vārdiem, līdz ar to tas ir baigi garš process visu cieņu Maratam. Principā Marats ir tas, kas rada gan tekstus, gan mūziku, tu atnāc, apskaties, jau jūs kopā saprotat, vai šis gabals aizies un tu ej būdiņā iekšā un kā Jay-Z visu no galvas. Tu sapcīt to no lapiņas vai no galvas? Zini kā, kamēr mēs tiekam līdz studijai, tas gabals ir tik daudz jau izietas cauri, izdziedāts, izprovēts, ka gandrīz tu jau zini visu no galvas un lielāko daļu tev nav jāņem pretī nekāda lapiņa. Labi, otrais jautājums no manas puses ir, kāds ir bijis tavs pirmais skups? Visi vienmēr prasa jau par seksu, bet man interesē tas skups, jo tā ir tā pirmā bāze, bet es negribu tās nianses, cik likumos bija tava mēle vai tu kodi lūpiņā. Tu jau gribētu īstenībā, bet nevar rādīt. Es gribu, lai tu vairāk tās emocijas atceries, kas tā bija pa meitene, kur tas bija, kā tas bija. Un īstenībā ir tā, ka citreiz tu paskupsties un tu nemaz negribi iet tālāk uz otro bāzi, jo tas skups jau ir bijis slikts. Lūdzu, izstāsti par savām atmiņām. Nu, bandārs droši vien nepieminēsim, pirmais skulps uz vaiga, tas jau ir tāds savādāks. Ja to var nosaukt par skulps, tad tas noteikti bija, es pat neatceros, cik man bija gadi 10, varbūt tā mazāk, es biju tādā dziedāšanas nometnē. Un tajā laikā, nu, kungi, džeki bija salīdzinoši tādā mazākā vairumā uz tādam, jo tas varbūt likās netik stilīgi, netik kruti. Un tad, protams, tika izmēģināts viss kaut kas, un tur arī bija būtībā, tā kā varētu teikt, mans pirmais skulpsts. Un tur otrās vai trešās vai vēl fāzes noteikti nesakoja, jo tas bija tā pirmā fāze, likās jau, nu zini, viss, kas ir augstākais. Nē, tagad atceroties ļoti smieklīgi, tāds, nu, ļoti pozitīvs tāds prikoliņš. Bet tas notika dabiski, nevis tajā laikā populārajā pudeles spēlē. Zini, tas bija starp pudeli un starp dabiski tā, nu tā pa vidām. Labi. Trešais jautājums, kāda ir tavi personīgie nākotnes mērķi? Tev ir 21 gads, drīz būs jūlijā, 22, ja nemaldos. Tieši tā. Tu esi ceturtais meklētākais Google'ā. Kāda ir tavi nākotnes mērķi? Mazi, lieli, tādi kodolīgi, ko tu gribi sasniegt kā cilvēks, kā personība? Nu, man nākotnes mērķi pirmkārt ir pabeigt augstskolu. Tas man vēl ir palicis pusotrs gads, līdz ar to iegūt augstāko izglītību. Noteikti strādāt vēl daudz cītīgāk ar grupu Music. Un tieši ar grupu Music arī doties tālāk un censties sasniegt, teiksim tā, nedaudz vairāk, kā tas ir iespējams šeit uz vietas. Manuprāt, ļoti labi vērtīgi mērķi. Un, protams, arī noteikti kaut kur nākamajā
tuvākajā vai tālākā nākotnē mēs gaidām arī kaut kādu ģimeni, varbūt tādu, jā, kaut kādu. Nē, viss ir iespējams. Procesā vēl nē, bet iespējams noteikti. Labi, to mēs gaidīsim, bet mēs dodamies visam nopietni otrajā pārbaudījumā. Otrais pārbaudījums. Yeah, baby! Jā, ko es aizmirsu pastāstīt, ka par katru pārbaudījumu var maksimums dabūt vienu punktu. Par pirmo pārbaudījumu tu jau esi iegūs vienu punktu, jo tur nu, katrs jau startā iegūs Perfect. Vienu punktu. Bet katru nākamo es noteikšu, cik daudz tu iegūsti. Tad otrais pārbaudījums saucās dzīvnieku pasaule. Es tev saku dzīvnieku, tev tas ir jāattēlo ar skaņu. Ok? Problēma. Es kādreiz tā darīšu? Nu, varbūt ne pie skaidra prāta. Skaidrā prātā dzīvnieku pasauli. Šobrīd nedaudz uzliksim mazāk mūziku. Un tādā ziet, jenots. Ļoti labs jenots. Kaza. Mā. Tā ir aita. Oh, jā, tā ir aita. A kā tad saka kaza? Man liekas, bā! Jā! Oh, perfekti. Vai nu kazlēns. Nogribējies kaķis. Miau! Miau! Ok. Sliņķis. Šis varētu būt sliņķis. Tas, kurš kokā viņš nokrīt lejā, viņš tā mlīgs arī dzīvo. Viņš nokrīt lejā reāli, viņš jau ir apdraudēts. Viņš laiku kokos dzīvo. Ok, un tālāk āpsis. Āpsis. Wow, šis ir triki. Šis ir nitins. Āpsis. Nu, mans variants būtu... Vai nu apes? Tā kā tu paņem no tā vārdu vienkārši un saki, ja tu nezini, kā tas dzīvnieks saka apes. Apsies? Angliski tas būtu badger. Tas jau tā kā no Pokemoniem apmēram Pikachu. Jā, mērķi. Nu tā, no apes varētu būt jauns. Žirafe. Zikamēc bija tik ilgi, tāpēc kamera aizgāja uz kaklu un augšā. Tad kaut kas tur rodās. Ok, vēl divi izsaucis vilks. Ļoti labi. Es izsaucis vilks un vista bez galvas. Nav skaņas, jo vista ir bez galvas. Ļoti labi. Mēs esam izgājuši visi dzīvnieks. Man vislabāk patika laikam... Izsaukušais vilks, kas tev, Magnus, kur mēs ņemam? Man patīk kaķis. Kaķis. Ok, varam ņemt arī kaķi. Šobrīd mēs darīsim tā, ka mēs ņemam labāko no taviem variantiem, kaķi. Un zvanam zoodārzam. Tieši redzēt zvanam zoodārzam. Mēs noliksim mūziku klusumā, uzvanīsim zoodārzam. Un es notālošu cilvēku, kurš ir atradis kādu dzīvnieku blaku zoodārzam. Un tad es teikšu īsti, ka es tā kā nesaprotu. Ko tu īsti gribi man pateikt, un cerams, ka tā tantiņa, kas strādā zaudārzā, varētu spēc saprast. Iztulkot, spēc iztulkot, jā. Un tad es dodu tev zīmi, un tu... Un es arī un tu blēzi vaļā kaķi. Okay. Halo. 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 Sveicināti. Sveicināti. Vai tas ir zaudārs? Jā. Labdien. Es dzīvoju netālu no zaudārs Hamburgas jālā, tepat Mešparkā. Un situācija ir tāda, ka es eju, un blakus krūmos tā kā parādījās man kaķis. Un vienkārši es mēģināju ar viņu parunāt un saprast, vai tas ir izbeidzis no tā kā zoodārza vai nē. Bet es nevaru saprast īsti, jūs tā kā strādājat, tur es varētu jums iedot viņu parunāt, varbūt jūs sapratīsiet. Miau! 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 Nebija šī zoodārza darbiniece. Nesaprot dzīvnieku valodu. Diemžēl. Bet nekas. Es ceru, ka tas skaits atrīst savu vietu zaudārzā, bet liels prieks, ka mēs beidzot sazinājām. Tad, kad es biju mazs puika, es arī diezgan bieži zvanīju cilvēkiem uz telefonu un viņiem viss kaut kāds pilnīgi stulbs jautājums uzdev. Tad oficiāli es esmu tagad... Tu esi vainojams pie šitā. Pie šī arī pirmo reizi no radio es esmu tā kā bijis tajā saistībā un zvanīju kādam un vēl domēt beigās. Kas tev ar dzīvniekiem ir? Tev ir kāds dzīvnieks? Man ir kaķis. Kaķi, ne? Tev ir kaķi, tāpēc tik labi attēlē, kā sauc? Nu, zin kā, tagad tas kaķa laiks arī. Kaķa laiks? Tu arī tāds esi jātāds? Es neesmu, god. Es jau runas aizņēmu, zin kā. Ok, tad mēs dodamies tālāk trešajā pārbaudījumā ar Emīlu Balceri. Trešais pārbaudījums. Emīla, katram dzīvē ir kāds noslēpums. Parasti to noslēpumu, kas ir tāds patiešām jaudīgs, zini, tikai tu vai tavi tuvākie draugi, varbūt kāds vecāks, kuram tu esi atklājies. Šobrīd es gribu, lai tu Latvijas Radio 5 ēterā tiešraidēji atklāj savu vienu no lielākajiem noslēpumiem un par to tu dabūsi punktu. Ja man patiks. Ja tev patiks, jā.
Nu, ir tā, ka tas noslēpums ir arī saistīts ar dzīvnieku pasauli, teiksim tā. Tik nepārprotam. Labi. Tikai nepārprotam. Labi. Jā. To zin vienīgais mana draudzene. Man draudzene un noslēpums ir tāds, ka katru rītu, iznākot no dušas, es attaisu nedaudz durvis, man kaķītis ieskrien iekšā, un viņš man laiz kāju. Viņš ieskrien iekšā un laiz tev kāju? Jā, un viņš laiz vienkārši, kad es slapju kāju, es nezinu, vai viņš dzer, vai viņš man līdz vienkārši noslaucīties, bet viņš laiz man kāju. Tā ir katru rītu, kad aiziet dušā, viņš tev pieskrien un laiz kāju? Un tā ir vienmēr. Kaķis pēd laizes? Bet pēdu, bet drīzāk ikru. Kaķis tev laiza ikrus? Nu, vienu. Viņi ļoti mīļi, zin kā, viņi varbūt izrāda man savu mīlestību. Un tad ikri paliek ikri taču, vai ne? Nu, tieši tā, nu, līdz ar to viņi man varbūt palīdz, es nezinu, kaut kādā veidā, bet jā, to neviens līdz šim tā kā īsti nezināja. Labi, liežam tālāk, ceturtais pārbaudījums. Ceturtais pārbaudījums. Rock and roll! Tātad ceturtais pārbaudījums, Mēles Mežģi. Es tev saku, Mēles Mežģi, trīs no tiem esmu izgudrojis pats, divas esmu atradis tāds arī ļoti saržģītas un grūtas priekš tevis. Tātad, pirmais Mēles Mežģis mēs ejam no vajākā uz stiprāko. Šovakar Šlesers, Šrilankā šauj, Šanhajas šinšilas. Šovakar Šlesers, Šrilankā šauj, Šanhajas šinšilas. Jā, ļoti labi, Malacavil. Super, ejam tālāk. Klausies uzmanīgi. Robustais grobiņas robežsargs Robis un viņa bezzobainais suns Robis. Bezzobainais suns Robis. Atkārto vēl vienreiz. Robustais grobiņas robežsargs Robis un viņa bezzobainais suns Robis. Robustais grobiņas robežsargs Robis un viņa suns Robis. To aizmirs bezzobainais suns. Bobs, ļoti labi. Ejam tālāk trešais. Rītdienas plāns. Jāsatiek Eduards Švans, jāuzēd siera krosāns, jāsalabo virtuves krāns un zoodārzā jāapskata sarkanais fazāns. Garš klausies. Jā, mēs ejam uz grūtākajiem. Jā, vēl vienreiz. Rītdienas plāns. Jāsatiek Eduards Švans, jāuzēd siera krosāns, jāsalabo virtuves krāns un jāapskata zoodārzā sarkanais fazāns. Rītdienas plāns, jāsatiek Roberts Švāns, vai kā? Roberts bija suns. Roberts bija suns, vai kāds bija Eduards Švāns. Dīžējs. Tad es atceros, bija kaut kas pa krosānu un jāsalabo krāns. Un? Zodārzā kas? Jāsatiek kas? Pāns, sarkanais! Sarkanais fazāns! Sveiciet Rīgas zodārzam! Jā, sveiciet šodien nebūjuši normāli. Vēl divi, Mēles Mežģi. Ui. Krupju papus nepeld pāri platai upei. Krupju papu un platā upe pārāk slapja. Wow. Krupju papus nepeld pāri platai upei. Krupju papum upe pārāk slapja. Kaut ko es izlaidu? Platā upe. Platā upe. Bet ļoti labi, šo to zināji? Nezināju. Nē. Aplaud Emils Balceris. Ļoti patīk krupju un papi. Tāpēc viņš arī varēšu to atkārtot. Un pats pēdējais. Ja šo to atkārtot, cepur nost. Man kepons nost šajā gadījumā. Bliežam. Dižā mūža meža eži saož meža rožu ražu. Daži eži ožot snauž, daži rožu ražu grauž. Vēlreiz, aiziet. Dižā mūža meža eži saož meža rožu ražu. Daži eži ožot snauž, daži rožu ražu grauž. Nu šis ir nīkins klausies, šis ir rītīgi nīkins. Dižā mūža meža eži. Savož rožu ražu. Labi. Un tālāk viņi grauž. To pašu rožu ražu. Atceries, tie eži bija daži. Viņi snauž un daži? Grauž. Ko? Rožu ražu grauž. Ok, paldies tev, Emīl. Es tev par šo pārbaudījumu dodu 0,8 punktus. Perfect. Ar visiem tu netik galā, bet lielākoties tu tik galā. Man patīk ar krupiem un papiem. Tu super tik galā. Tā kā cepur nostāv par to. Kepauns nost un... Dodamies tālāk. Piektais pārbaudījums. Piektais pārbaudījums. Un tā piektais pārbaudījums. Te nedaudz aiziesim no humora pie filosofijas. Parunāsim nedaudz nopietnāk. Man tev ir trīs temati diskusijai. Tāda kā par ko cilvēki aizdomājās, par ko cilvēki domā un nevar rast atbildes.
Pirmais jautājums ir, kas ir numur viens Google meklētākajos jautājumos. Un tas ir, kāda ir dzīves jēga? Kā tavuprāt vispār ir dzīves jēga? Kad tu ieraudies šīs pasaules, citi uzskat, ka tam ir savu misiju, citi uzskat, ka tie ir bērni. Kā, kas tavuprāt ir mūsu dzīves jēga? Jā, šitie jautājumi vienmēr ir tādi diezgan piņķerīgi, un man liekas, katram viņi ir pilnīgi savi. Jo, nu, konkrēti uzrakstīts tāpatās kā laimes formula vai veiksmes formula nav. Līdz ar to dzīves jēga, man liekas, ir pilnīgi tāpatās. Tiešām citiem tie ir bērni, ģimene, citam varbūt tā ir tikai karjera tiekties uz augšu, un citam varbūt tas viss ir kombinēts. Līdz ar to tas ir baigi atkarīgs no cilvēka. Ja mēs personīgi par tevi runājam, kas tā varētu būt, vai tu esi aizdomājies, kāda ir tava dzīves jēga, es saprotu, tu esi uzgājis uz savas misijas ceļu, tu esi saprotis, ka tev ir dotības dziedāt. Okay, tu esi tajā, bet vai tu esi par to aizdomājies? Tā gluži nevarētu teikt, es domāju vēl, kāda ir tā, ka man dzīves jēga, es daru to, ko es mīlu, un mīlu to, ko es daru, līdz ar to. No viss kaut kā pa bišķim, man liekas, kopā, un tur arī sanāk tā dzīves jēga, bet noformulēt viņa ir ļoti grūti. Piemēram, ka tu sasniegsi pieklājīgu vecumu no 60 līdz 100 vairāk. Tad es arī varēšu to pastāstīt, pateikt, vecīt, kas ir, kāda bija jēga? Un kāda ir mana dzīves jēga. Tas vietums pieredze, tad būs daudz lielāks, un tad varēšu pateikt. Labi, man interesē vēl viens jautājums, arī pašam tā ir gadījies, jebkuram cilvēkam tā ir gadījies, viņi redz deja vu. Man ir sava versija, kāpēc cilvēks redz deja vu. Man versija ir tāda, ka cilvēks nomirstot izdzīvo dzīvi atkal un atkal par riņķi. Tas izskaidro situāciju, ka tu esi kaut kur kādā vietā un tu ierauj kādu mājas cilvēkus un kāpēc savādāk cilvēks varētu vispār redzēt kaut ko, kur, kā viņš bijis tajā vietā. Kas tavuprāt ir deja vu, ka, vai tev pašam ir bijis pirmkārt un protams, ir bijis. Kāda ir tā sajūta tevī tad un kas tavuprāt ir deja vu? Nu, sajūta baigi tricky tāda ir, tāda baigi interesantā, jo tu īsti nesaproti, kāpēc tas tā ir, bet no vienas puses pieņemsim, mūsu smadzenes izmanto ļoti mazu procentu daļu. Nu, tā, ka vispār, nu, mums, nu, tā kā filmās rāda, pieņemsim, tur lielie gudrie cilvēki, viņi tur 90% izmanto, viņi tur var lidināt, pieņemsim, austiņas ar domu palīdzību tā tālāk. Varbūt tas ir daļēji, ka mums vai caur sapņiem vai kaut kādā veidā, tā kā, nu, dot kaut kādus mājienus vai varbūt, es nezinu, kaut kādas iespējas, tā kā varbūt paredzēt, varbūt arī zināt kaut ko uz priekšu, kas būs. Bet, nu, tāda kā tāds, nu? Cita pasaules zemapziņa tev dod kaut kādas signālus. Jā, iespējams. Magnus, tev ir versija, kāpēc cilvēki redz deja vu? Man ir versija. Tā ir pavisam vienkārši. Tad tu esi uz pareizā ceļa. Ja tu redzi tos deja vu, tu esi uz pareizā ceļa. Bet tā, kā tu izskaidros, tas tāv... Kāpēc es viņu sādzu? Nē, kā tu izskaidros variantu, tas tāvi rimī, tu ieraugi. Kad tu esi redzējis kasa, piens un desa, tas ir pareizais ceļš. Tas ir pareizais ceļš, lai es nonāku pie kaut kā cita tālāk. Man tas tāda puzlīt liekas kopā. Lai tu būtu labi paēdzi. Lai es būtu labi paēdzi. Esam tikuši līdz piektajam pārbaudījumam, tev ir 3,8 punkti, un piektais pārbaudījums, 3 filosofiski jautājumi, 2 mēs esam izrunājuši ar tevi, un palicis trešais, man patīk ar tevi sarunu, tu esi nopietni pieķēries. Protams. Un trešais ir ļoti nopietns, interesants arī jebkuram, proti, kas noteikti pēc nāves. Steve Jobs savulaik ir teicis, ka viņa prāt pēc nāves ir on-off slēdzīts. Tu esi dzīvojis, un beidzās viss, pilnīgi viss beidzās izslēdz gaismu. Nu, kad izslēdz gaismu, ir tums pilnīgi, un tas ir viņa prāt. Kas tavu prāt notiek pēc nāves? Vai cilvēks reinkarnējās, vai turpinās jaunu dzīvi, vai ķermenis paliek un gars aiziet un ir paradīze? Kas tavu prāt notiek? Tā kā mēs pirmīt runājam par reinkarnāciju, man liekas, ka dvēseli tomēr pārceļo, un vai nu, pieņemsim, es nezinu, daudzās paudzēs uz priekšu kādos radiniekos, pieņemsim, vai bērnos, vai arī vienkārši izvēlētā cilvēkā, jo ir daudz arī, piemēram, raidījumi bijuši, kur cilvēki, tā kā cilvēks ir puika, pieņemsim, viņš ir piedzimis, bet reāli viņā iekšā ir 40-gadīgs vīrietis, kur puika tā kā zina, ko viņš ir darījis, kas ko kā. Daļai es tā kā domāju, kad nav vienkārši on-off un kad tu vienkārši pazūdi. Tādā ziņā, kad tu ej tālāk, tu neapstājies, vienkārši tu ej savādākā veidolā ar savādāku dzīves mērķi, varbūt. Tava dvēsele pārdzimis citā apakā, varētu teikt tā. Jā. Un kas tavuprāt, tu biji iepriekšējās dzīvēs? Vai tu to jūti, tu šobrīd esi dziedātājs? Kā īsti tu izjūti to karmu, kas ir bijis tavās iepriekšējās dzīvēs, kas tu varētu būt bijis? Varbūt tev ir kāda kaislība? Nemāk tev pateikt. Man ļoti patīk fotogrāfēt, varbūt tas bija fotogrāfs. Ko zini? Tu amatieru līmenī fotogrāfē? Jā. Jā, iespējams, tu biji fotogrāfs. Varbūt, ko zini? Varbūt. Jā, nu pieņemsim, citiem patīk. Es zinu, ka man bija suns, viņam ļoti patika korķi.
Un es domāju, ka viņš varbūt iepriekšējā dzīvē bija kaut kāds dzērājs. Bārmens. Viņš interesēja tikai korķi. Bumbiņ, ne, korķis viņam bija fetišs uz korķiem. Un tad man likās, jā, viņš varētu būt kaut kāds litrbolists. Magnus, tava versija, kas notiek īsumā kodolīgi? Es piekrītu Emīlam. Par dvēselēm pilnībā piekrītu Emīlam. Nu, es pirms tam visdrīzāk biju kaut kāds trakais. Sacīkšu braucējs, karavīrs vai kaut kas tamlīdzīgs. Es tā vismaz domāju šobrīd. Man kaut kā tā, es tā jūtu. Nu, tad, kad es skatījos filmu Rush, tur, kur ir James Hunt un Nikis Lauda, es iedomājos, ka es varētu braukt ar formulu. Un man bija tiešām tāds sajūta, ka es esmu to darījis. Un tagad es to nevarētu, es esmu par garu un par smagu, diemžēl, vai par laimi. Bet ātrums man patīk. Varbūt nākamajā dzīvē tu būsi Formula 1 braucējs. To mēs paskatīsimies. Es labprāt. Man savukārt sajūta ir, ka es biju sieviete. Nejautās, man patīk modem, un es saprotu sievietes, un to var izdarīt tikai Mels Gibsons filmā, jā. Kur viņš lasīja domas, tieši, un esmu otrs tāds cilvēks, tas ir iespējams, jā. Es saprotu sievietes, saka, kā cik, ka tu tik labi saproti. Grūti izprast ir sievietes, un nekad līdz galam nesapratīs, bet es varētu būt viens no tiem, kas saprot, tā kā jāvēr vaļās attiecības skolu un jāaicina klienti, bet... Tas, lai paliek nākotnē, mēs esam aizkļuvuši līdz labirinta centram. Labirinta centrā tu satiec bosu aci pret aci, un tas esmu es. Ui. Septītais pārbaudījums. Tas ir boss. Tas ir boss. Lūk, ko mēs darīsim, Emil. Tātad, mēs ar tevi izspēlēsim tādu joku. Tu šobrīd paņemsi savu mobilo telefonu un vilksi ar pirkstu caur kontaktiem. Vienā brīdī es teikšu stop. Pie kura numura cilvēku tu apstāsies, tam es šobrīd improvizējot zvanīšu tiešraidē un mēģināšu kaut kā apčakarēt. Pēc tam es savukārt vilkšu pa savu telefonu un tu zvanīsi. Ja tev izdosies labāk, tad tu esi iegūsi 3 punktus. Ja tev tas neizdosies labāk, es novērtēšu tā, kā tas tev ir izdevies. Sarunāts? Okay, laižam. Laižam vaļā. Saki, ka tu sācis vilkt. Sāku. Sāk aiziet, Emīl Balcer īkšķis darbojās uz pilnu kapacitāti, un vienā brīdī es sajūtu, ka es tieši gribu zvanīt šim cilvēkam. Stop! Parādīsim man telefonu numuru. Varbūt... Skaļi neteiksim, lai ir interesantāk. Telefonu numuru mēs nesakam skaļi. Emīl, tu var mikrofonā pateikt, kas tas ir par cilvēku, kā sauc, lai es tuvāk var iepazīties un pateikt. Ko es varētu zvanīt? Jā, tu trāpi man uz tādu diezgan labu draugu. Viņš ir liepainieks, viņš strādā saistībā ar visādām siltuma trubām, viņš ir tā kā būva vadītājs, būvdarba vadītājs, bet saistībā ar siltumu. Kur viņš vēl, ka iekšā šīs siltuma trubas? Jūrmalā, es zinu, ka viņam ir objekciens liels, kur viņam labi iet, viņš arī pagaidām vēl studē maģistru tieši par šo pašu tēmu. Es vēl neatceros perfekti, kā saucās tas viss, bet saistībā ar to lietu. Okay. Vēl viņš spēlē volejbolu. Viņam ļoti patīk, viņš arī Liepājā spēlē volejbolu. Labi, okay. Zvanam. Mēs gaidam tagad. Viņš nomet. Viņš nomet. Viņš negrib. Nomet, jā. Zonam vēlreiz? Projām vēlreiz. Projām vēlreiz. Ja gadījumā mums ja neizdodas ar otru reizi. Ja vienīgais varbūt viņš dzird mums. Tas ir variants. Tas ir variants. Aiziet. Kā sauc? Jānis. Jānis. Okay. Jā, ne, tu mūs klausies, tad pacel. Un tēlo, ka tu neklausies. viņš pavisam ir aizņemts tagad. Un interesē, ko tu? Manā telefonā apstādinās. Zin, kā grūti pateikt, kas tas ir, jā. Tas ir tāds interesants vajag. Es labāk gribētu, lai pierakstītu kaut kādu numuru, tādu kreisi, piemēram, taksis Roberts vai kāda masīra vaira. Tāds, kurš nav ne sabiedrībā pazīstams, varbūt ne draugs, bet tāds pilnīgi, kas ir. Ok, saucam. Saucam. Ok, ja neceļ, tad mēģinām uz otru pusi, un es domāju, ka manajā kontakti tiks sazvanīt. Ok, es laižu pa kontaktiem, un tu man saki stop vienā brīdī. Stop. Ok. Tā, tulītās mēs arī... Es gan nezinu, kas ir... Ingiš Ņori, manuprāt, ir no Latvijas televīzijas. Es nemaldos. Ko viņi tur nodarbojās? Vada raidījumu, ja nemaldos, vai nu de facto, vai nu satraukums stundu. Tā kā tas varētu būt tev labs izaicinājums. Šis tāds nikns pretī, tāds diezgan spēcīgs runātājs. Būs jautri, jebkurā gadījumā.
Vai tu zini jau kādā sferā, tu varētu, ko tu varētu teikt? Un tagad domāju. Varbūt es domāju, ka tu varētu pieteikties raidījumam kaut kā. Lūdzu? Ingiši Njora, Latvijas televīzija, varbūt, ka tu varētu... Renāt, tas ir tas pēdējais, ko tu uzrakstīji? Tas, kur nevar salasīt, ja? Nevar salasīt. Tā. Šitā. Tev ir jāiet jau tālāk. Es arī gribētu ar šitādu numuru. Viņš ir ļoti labs, ļoti simpātisks. Varbūt tu gribi atnākt uz redījumu kaut kādu. Vai pieteikties Latvijas televīzijā kaut kādā? Vai ar Šņorēm saistīts kaut kas? Tu tās gatavojiesim vēl. Sauc. Saki, ka tu gribi pieteikties raidījumam. Raidījumam, ka gribi pieteikties. Satrakni tu dāvēji de facto. Hello? Hello? No, kāpēc nav atkal? Es nespēju. Šitā. Labi, visticamāk, ka... Hello? Jā, lūdzu. Labadiena. Labdien. Sveiki, dzirdēju, kad pie jums ir iespēja pieteikties uz raidījumu sastrēguma stunda. Nepareizi. Kādā ziņā nepareizi? Tāpēc, ka es nekādā veidā neesmu saistīta ar šo raidījumu. Varbūt es sajauc tad ar de facto? Jā, bet mēs neesam aicinājuši nevienu pieteikties. Arī tā, ka nevar nemaz pieteikties, ja vēlams ir, piemēram, runāt par kādu tādu topiku tēmu? Nu, es nezinu, es neko tādu neesmu organizējusi. Nē, vienkārši tēma ir aizgājusi par to, ka ar smēķēšanu ļoti daudz cilvēku smēķē Latvijā, un līdz ar to es tā kā gribēju aprunāties vairāk par to, kas, ko, kā un kāpēc. Jā, vai jūs varat atstāt savu telefonu numuru? Telefoniņu varbūt var e-pastu labāk, es jums varētu aizsūtīt pēc tam vēstulīt. Jā. E-pasts ir peepmanis1@inbox.lv. Nē, jūs mums sūtīsiet taču. Mēs jums ļoti jauki, tad es varētu pierakstīt e-pastiņu. Jā, de facto. De facto? Jā. Aha, de facto. At. LTV. LTV. .lv. Jā, ļoti labi. Tad es uzrakstu arī jums visu informāciju, par ko es tā kā vēlētos parunāt, un tad arī jūs man dosiet atbildīt. Super, liels paldies, veiksmi jums dienu. Paldies, Esam apakaļ labrītā. Emīls Balceris, de facto, inšnore, super Emīl. Man ļoti patika. Es dodu tev jaunu savus 3 punktus par vienu par e-pastu. Pīpmanis viens. Pīpmanis viens. Ļoti labi. Nu ko, saruna. Bossi. Saruna tagad. Halo. Halo, sveiki vēl Toms. Jā. Sveiki, Vadims patraucēja no Deju kolektīva Pastalas. Mēs veidojam jaunu blici, kā saka, tā Deju kolektīva, un es uzgāju jūsu kontaktus caur paziņam. Gribētu jūs uzaicināt uz mums kā samba un braziliešu tas kopoera. Un meklējam jaunu sastāvu. To mēs zinu, ka jūs pērlējus, ja, močiet? Jā. Vai jūs interesētu atnākt uz kastingu, nedaudz padejot ir tāda iespēja? Es zinu, ka jūs labi bliežat, jums ir labi elastīgums, tāds, nu, jūs labi dejot. Nu, jā. Ir tāda lieta, super, man arī jūs slavēja, jūs esat viens no labākajiem, piedalījāties arī tajā redzimā. Vai mēs varam ar jums satikties kaut kad? Nu, kādā darba dienā, gan jau tā, ka es esmu Rīgā. Darba dienā, vai arī uz Blaumaņēles atnācat mums uz Pastalas? Blaumaņēles tur ir Ili kafē, blakus ir Artelis un pa vidu ir Pastalas. Atnāciet, mēs jaunas telpas paņēmām, izrumentam tikko, atnāciet uz kastingu, varam sarunāt. Jā, ok, kaut kādā dienā, laikam vai trešdienā, jo otrdiena pat cik ir aizņemta. Super, tas derēs, vai mēs varam konkrētu laiku norunāt? Mēs darbojamies īstenībā vakarā no 10 līdz 1, mums ir vēlais, tāpēc ka visi netiek darba šanse. Vai varam sarunāt uz to kaut kur? Jā, ok, uz 10 vakarā var. Super, Tom. Super, tiekamies 10. Vakara, mēs varam sarunāt trešdien, tas ir zanāk trešdiena, 10. Vakara, Pastalas, blakus Ili un Artelis pa vidu. Nu, sazvanīsimies. Sazvanamies, numurs man ir jākas, un paņemiet līdzi Pastalas. Ko paņemt līdzi? Paņemiet līdzi Pastalas, mums nelaiž iekšā bez Pastalam. Ok. Labi, paldies. Atā, Toms. Nu, lūk, tāds bija Renārs Zeltiņš pie mums ar labirintu. Renār, kā tu jūties?
Es jūtos ļoti labi. Pirmais labirīns ir iziets, Emils Balceris ir to izgājis godam, un kamēr skanēja dziesma, mēs arī sazvanījām cilvēks pēdējā bosā, un Emils oficiāli ir man uzvarējis kopā saņemot 7,8 punktus visa labirīnta laikā. Ļoti skaisti, paldies. Man ļoti patīk ar tevi komunicēt, paldies, ka atnāci, bija pozitīvs lādiņš, un veiksmīgi pavadīt stunda labirīntā, mēs tiekamies nākam piekdien.